bija ziņa, ka ierēbuši NATO karavīri Rīgā sabojājuši taksometru. Kā jūs to komentētu un vai tiešām pēc jūsu komentāriem par viņu uzvedību Ventspilī šajā ziņā nekas nav mainījies? Nu, Ventspilī ir bijuši gana daudz NATO valstu jūrnieki. Nav bijis neviena gadījuma, neviena incidenta. Viņa uzvedība ir bijusi slavējama. Nu, viņi zina, ka Ventspilī, kā jāuzvedas Ventspilī, ka Ventspilī ir pilsētas aizstošie noteikumi, kam ir likuma spēks, mums ir sava kārtība, un ka tā ir jāievēro, es par to esmu pateicīgs NATO spēku vadībai, ka tā lieta ir izprasta. Par cik Rīgā tās prasības ir savādākas, līdz ar to Rīgā var uzvesties savādāk, tā kā visi, kas grib daudzīties un ālēties, viņi zina, kura pilsēta jāizvēlas.